mēs esam Krētā. Jep, un es sveicināts mūsu vlogu ture pa Krētu. Neaizmirs piesakot un nospēst laiku. Thank you. Have a nice day. Esam tikko atbraukuši uz Castro hotelu. Kā saka, jānoliek mantiņas. Šādi mums te izskatās. Nu šādi te izskatās. Nu tā, nekas īpaši. Pirmā diena, 22. augusts, esam atbraukuši uz Krētu un tagad ejam un skatāmies, kur varam paēst, gribam aiziet līdz jūrai. Čau! Man ir krievu valoda. Greek salad, tacos, ham fricassé with egg lemon sauce. Cheers. No restorāna. Nu kā tev garšoja salāti? Ko mēs darīsim šeit? Ko mēs brauksim uz rozā pludmali, vai ne? Jā. Jo, esam dabūjuši beidzot mašīnu. Tagad es filmēju no GoPro. Un mašīna mums ir iedota Toyota. Es nezinu, kas tas pa modeli, bet nav īpaši liels. Kā tev patīk? Ir ok. Ir ok. Nu man, man jau vajag kaut kāda smago, bet man teica, lai es braucu prātīgi. Tie, kas zina, kā es braucu, GG čatiņā. Skats ir smuks un ceļš ir labāks nekā Latvijā. Bet tas tāpēc, ka es domāju, ka tas ziemas vienkārši nav un tādas lietas. Tā kā arī tā. Reku mūsu gide. Viss notiek. Braucam. Esam atbraukuši uzpildīt benzīnu. Benzīna cena ir €65 centi pa litru. Pildīsim benzīnu. Say hello! Kā saka, pats te iepildīt nevar, tā kā ir cilvēks, kas to dara. Un Krista aizies pakaļ kafijai tagad un saldējumam, vai ne? Aiziet pakaļ. Pa 50 eiro iepildījām 27 litrus. Ir kafija un ir saldējums. Viesnīcā tur kafija bija vienkārši šausmīga. Kāda turku grieķu kafija bija ļoti negaršīga. Jā. $417, $418, $419. Komentāros ierakstiet, kā jums liekas, cik pakāpieni ir līdz pašai lejai. Pamēģināt nostaigāt 444 pakāpienus ar 10 kg somu uz pleciem. Nav disko viegli. Jau kādas 15 minūtes gaidām, kamēr izbrauksim, jo problēma ir tāda. Say hi! Problēma ir tāda, kad ir ļoti šaurs un tie, kas brauc iekšā, jāpalaiž tie, kas laiž ārā. Un, kad viņš pilnīgs siests. Un, ja kādu nepalaidīs, tad no klints, kā saka, nokritīs. Un, tā mēs jau šitā gaidām. Nostaigājāmies, vismaz atpūtāmies. Tagad var atpūtīt, bet
Baigi traki, es nezinu. Nu, tagad ir 15:21, nu, uzfilmēšu, kad tikšu ārā no šienes un jābrauc kaut kādi 5 km šitā te uz mājām, tā kā diezgan jautri. Nu, šeit tik šaurs šeit izskatās. Tā kā, nu, ar mašīnu, nu, galīgi nevar samainīties. Te ir, tādā ziņā te nav pārdomāts, bet, nu, kaut kā, nezinu. Interesanti, cik daudz te cilvēki ir notikuši. Bet, nu, apmainīties arī galvenais ir izjust gabarītus, un tad jau viss notiek. Visi draudzīgi. Tagad braucam uz rozā pludmale. Smilts rozā būs. Un šitā mums izskatās apkārt. Un fonā skan grieķu mūzika. Kaut kāds klasiskais grieķu SVH. Tunelis. Karači, situācija tāda, esam atbraukuši uz tā saucamo rozā pludmali. Esam cik ilgi braukuši? Kādi 4 stundas, nu, kopsumā. Ja mēs pat taisno braukt, ne? Mums auto īrē teica, labāk šodien nebrauciet. Pirmā diena, kad mēs esam paņēmuši automašīnu, viņi teica, labāk rīt no rīta. Nu, zini, kā ir, nu, tas nav tā kā internetā, kad tu ieraugi bildi rozā, kam filtri, saturation ir uzmaukts augšā. Nu, karači, šitā ir rozā pludmale. Ja jūs speciāli gribat daļu rozā pludmales braukt, nu tad varbūt nebrauciet 4 stundas. Nu tas tāds bišķiņā blaus, bet pludmale normāli nekādu vainu. Aiziesim un tagad nopeldēsimies, ūdens jau labs. Smiltis jau ir bišķiņa rozā, bet nu jā, nu karači. Kaut kā tā. Es varu peldēt. Ūdens fontas. Vienkārši, cik forši. Nope. Man patika tas puika fonā, viņš bija ļoti dusmīgs. Vēl projām neesmu atradis rozā smiltis. Turpinu meklēt, varbūt tur lejā. Nav. Ok, ir maziņš update'iņš. Mēs aizgājām uz water sports, tā kā pie vienas kundzes, un viņa teica situācija tāda, ka jā, šī ir īstā tā kā tā rozā pludmale, bet problēma, kāpēc to rozā neredz tik labi, ir daļa saules, daļa spilgtās saules. Tagad pulkstenis ir 19 minūtes pāri 6, un mēs aiziesim kaut kur paēst, kaut kādā vietējā tavernā, un uz pulksteni 7, 8, kad jau būs tas tā kā sunsets, tad arī mēs paņemsim un, nu, vēlreiz aiziesim un apskatīsimies. Tāda it kā baiga labi esot, tāda it kā viņa, nu, es viņai jautāju, cik labi viņa novērtē tā kā to, tās rozās smiltis, un viņa teica 7. Un es tāds, ok, nu, 7 mēs varam pagaidīt, jo, ja būtu kā 4, es negaidītu. Un, jā, kaut kā tā kā stay tuned un gaidām, kur tās rozās smiltis, kur tā rozā pludmale. Draudzene izmanto tādu lietu kā TripAdvisor. Tu ievadīji lokāciju, kur tu atrodies, un tev apkārt parāda tuvākās vietas. Šobrīd esam atnākusi uz šo vietu. Viņai vērtējums ir 4,8 par 300 cilvēkiem, kaut kas tāds. Hello! We want tea. I understand. Something. Me too the same. Yeah? Okay. Where we can sit? Choose yourself the table. There, Yeah. Okay, in the sun maybe.
Labu apetīti. Šādi izskatās porcija pa 5,80. Grieķu salāti. Grieķu salātu diēti. Grieķijā. Krētā. Es nemāku motivēt. Labu apetīti. Paldies. Ja vakar mums vietējā restorāniņā iedeva, ko mums iedeva? Ķirsīšus tādus. Saldos ķirsīšus, tad tagad mums iedeva raki, kas ir šņabis. Un kaut kas līdzīgs, jā. Tā kā dzēvas rielē. Rīktīgi, stilīgi izskatās tā glāzīta. Pareizi, lai? Ok. Un kaut kādu saldo šorbertiņu arī. Tā kā, nu, foršās dāvaniņas, kā sāks pa brīvo. Nu ko? Nu, tā žēl nebija. Priekā. Cheers. Cheers. Kā ir? Kā garšo? Ņābie. Jā, viss ok, let's go. Es nedzeršu, es braucu. Rozās miltus tā arī neieraudzījām. Jā, Krista atrada Instagramā, karoči, čiepiņas, kuras vienkārši rozā filtrs ir normāli samalkoši iekšā. Tāda izskatās, kurš to arī tā vajag. Jā, bet nu, tas jau nav interesants, zini kā. Nu, vismaz tā dronu palidinājos, tā dronu arī skatus tagad varat apskatīties. Nu, kaut kā tā mums te izskatījās, un tagad mums jābrauc 4 stundas līdz Castro hotelim, tie 270 kilometri. Nu, kā saka, good luck to me. Kaut kā tā. Later, bitches.